startup pasākums, kas tulkojumā nozīmē sākums, bija veltīts mācību gada sākumam. Tas gan nenozīmē, ka šajā ballītē piedalīties varēja tikai tie, kas uzsākuši mācības. Trijās deju zālēs mūziku baudīja dažāda vecuma un dažādu mūzikas stilu piekritēji. Teātrinam Jūras vārti pirmā stāvfojē pulcējās alternatīvākas mūzikas cienītāji, kā arī tie, kas vēlējās atpūsties pēc trakulīgām dejām divaklapa deju zālē. Šeit spēlēja Latvijas DJ leģenda Mixmaster AG ar skatuves kolēģiem projektā Burvju Funky Zapte, kas veidots speciāli šim pasākumam. Tajā apvienojušies trīs mākslinieki – Mixmaster AG, Kristīne Ādmine un Enārs Latiševs. Kafēnīcas diva launža telpās skanēja launža mūzika, ko atskaņoja kluba rezidents No Name un radio naba raidījuma Rosals dalībnieks DJ Bombay. Lielajā zālē publiku pirms Līroja Tornhilla iesildīja kolorītais dāmu DJ duets Crystal Sound System, DJ Antara un DJ Lady Cree. Viņas kopā darbojas jau 7 gadus un atzīst, ka divatā strādāt ir vieglāk. Viņas uzstājušās daudzos festivālos, piemēram Baltic Beach Party, Ride It Winter Jam, Fontaine Festival un citos. Iesildošais sets pirms Līroja uzstāšanās bija jaunākais, ko abas DJ dāmas ir sagatavojušas. Tik daudz gadus esam kopā nostrādājušas, ka mēs vienkārši zinām vienu otru no pirmās nots. Publika ir ļoti dažādās Latvijas pilsētās un būtībā, nezinu, tas nav atkarīgs no pilsētas, bet varbūt no cilvēkiem, kas atnāk uz ballīti. Kā viņi jūtas, kā viņi ir iedomājušies to ballīti, kādu viņiem ir priekšstats par to, kādu ballīti būs. Mēs vienkārši spēlējām jaunāko, kas mums ir, jaunāko, kas mums patīk, un mēs ceram arī, ka Ventspilī patīk. Un mēs tagad dzirdam aiz durvīm Līroju, un viņš diezgan atbilst tam, ko mēs spēlējām patiesībā, netīšām. Pēc pusnakts laiks pasākuma centrālajam notikumam. Uz skatuves kāpa bijušais prodiģija dalībnieks Līrojs Tornhills ar savu setu. Jūties pēc šīs nakts uzstāšanās. Pavadīju lielisku laiku un to patiešām izbaudīju. Vai tas ir tas, ko gaidīju no Ventspils publikas? Jā un nē. Es spēlēju dažādas mūzikas stils. Man ir pietiekami daudz mūzikas, tāpēc izvēlos to, kas padara cilvēkus priecīgus. Spēlēju, skatos, tas viņiem patīk, bet ja nepatīk, tad kaut ko pamaina. Lielākoties cilvēki bija tādi, kā gaidīja. Šī nav Krievi, bet Austruma Eiropai patīk Prodigy. Tāpēc arī pa vidu setam ielikt kaut ko no Prodigy. Atsaucība bija ļoti laba. Šobrīd pasaulē lielu popularitāti iegūs elektroniskās deju mūzikas žanrs ar nosaukumu dubsteps. Arī Līrojs savā setā to nedaudz izmantoja, tomēr neuzskata sev par lielu dubstepu fanu. Dubsteps ir tehniski gudra mūzika, bet jābūt arī melodijai un mūzikai. Tehniski dubsteps ir ļoti gudrs, bet vienlaikus manuprāt ir arī garlaicīgs. Skatos, ka no skatuves nokāpa pilnībā slapš, slodze tāda pati kā dejojot laikam. Nē, dejojot vairāk jākoncentrējas. Man pašam patīk mūziko spēlēt, tāpēc gribas slēkāt līdzi. Tāpēc arī tā sanāk. Tāds savu veidu fitness. Kā tev patīk klubs? Man patīk. Šodien šeit ir 3 zāles ar dažādiem stiliem. Kad ierados jūsu pilsētā, un tā jums ir ļoti maza, es skatījos visapkārt un domāju, kur tad es spēlēšu.
Kad ieradāmies šeit, es sapratu, ir ļoti labi. Esmu pārliecināta, ka kaut ko latviski arī esi pagūst dzirdēt un varbūt pat atcerēties. Patiesībā nē, zini tikai krieviski, bet tie nav labi vārši un nevēlos tevi apvainot. Tad tev jākaunās. Bet tu vari man iemācīt, kā latviski būs paldies? Paldies! Paldies! Jā. Bet tad jāsaka kamerā. Paldies! Gita Mārtiņš, Sauna Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.